Latvijas radio ziņu dienestu turpmāk vadīs vecākais ārzemes ziņu korespondents Uģis Lībietis. Atklātā konkursa komisijas vadītāja Ieva Aile uzteica lībiešu profesionalitāti un faktu, ka viņš jau vairāk nekā 20 gadus diendienā saistīts ar Latvijas radio. Uģis Lībietis norāda, ka šobrīd, kad Latvijas sabiedriskie mediji atrodas apvienošanas priekšā, svarīgi panākt, lai ziņu dienests kļūtu vēl profesionālāks un konkurētspējīgāks. Pāri visam ir ziņu dienesta komanda, kurai nepieciešams uzmundrinājums un atbalsts laikā, kad netrūkst kritiķu un skeptiķu, kuri apšaubas sabiedriskā mediju spējas, nepieciešamību un profesionalitāti, tā saka jaunas raudzītājs Latvijas radio ziņu dienesta vadītājs Lībietis. Līdz šajā ziņu dienesta vadītāja Mirdze Lele amatu atstāja pēc pašas vēlēšanās.